Labdien! Cienījamie jaunieši! Jūs noteikti esat dzirdējuši vārdu programmēšana. Jūs zināt, ka tā ir jaunu programmu veidošana, radīšana. Jūs nojaušat, ka tas varētu būt interesanti, bet tas arī varētu būt grūti, sarežģītāk nekā programmu lietošana. Varbūt jūs vēlaties studēt programmēšanu. Bet skolā jums varbūt nav bijusi programmēšanā kā priekšmets, vai tas ir bijis pārāk mazā apjomā, lai jūs tā īsti saprastu, jums tas patīk vai nepatīk. Lai palīdzētu izdarīt izvēli, mēs jums piedāvājam nelielu konspektu par programmēšanas valodu Scratch. Tā ir jauna programmēšanas valoda, izstrādāta ASV, Massachusetts Tehnoloģiskajā institūtā un domāta tieši skolēniem. Sākotnēji pamatskola izstrādāta, bet tiek lietota arī sākumskolā un vidusskolā noteikti, pat augstskolu pirmajos kursos, kā ievad valoda, kā pirmā valoda, lai cilvēki iepazītu, kas ir programmēšana. Konspektā ir dotas saites, ir dotas pamācības, kā instalēt datorā, ja lieto instalēto versiju, kā sākt darbu, kā gūt palīdzību, pamācības, piemērus. Šeit galvenais ir kā iesākt, jo iesākuši jūs varēsiet turpināt patstāvīgi. Atvērsim Scratch portāla sākumlapu scratch.edu. Tātad mūsu galvenā internet vietne ir scratch.edu. Šajā portālā ir iespēja veidot programmas, gūt palīdzību, vai arī pieteikties sistēmā, lai savas programmas saglabātu, lai skatītu citu lietotāju programmas, tās komentētu, mācītos no citu lietotāju piemēriem, kas ļoti noderīgi vismaz sākumā. Ja mēs vēlamies sākt programmēt, nav obligāti pieteikties sistēmā. Mēs varam iet uz programmas veidošanas šo te skatu, un sākt darbu. Lai varētu strādāt ekrāna izšķirtspējai, būtu jābūt 1024.768 punkti. Ja tā būs mazāka, būs daudz jālieto hitjoslas, nebūs ērti. Strādāt jau strādās. Ir nepieciešama interneta pārlūkprogramma. Vismaz Mozilla, Firefox 4, Internet Explorer 7, Google Chrome 7, kas īstenībā nemaz nav jaunas versijas, tātad jebkurā lietošana esošā datorā šo programmu var lietot, ir noteikti vajadzīgs Adobe Flash Playeris 10.2 vai jaunāks. Var izvēlēties valodu. Starp citu, Scratch pieejams apmēram 30 valodās, ir arī latviešu interfejsa tulkojums. Programmas latviskošana pilnībā nav pabeigta, bet diezgan daudz kas ir iztulkots un tas varētu palīdzēt. Jūs varat izvēlēties arī citu sev noderīgu valodu, latviešu, angļu, vācu, krievu, spāņu, franču, ja, kurā jūs jūtaties ērtāk, igauņu, lietuviešu. Sākumā atverās īsa pamācība, kur 13 soļos tiek pastāstīts par šo programmēšanas rīku. Ja mēs īso pamācību aizveram, šeit atveras laukums, kurā var veidot programmu. Kreisajā pusē ir darbību laukums, kur programma izpildās. Un pa vidu ir komandu saraksts. Pārlūk programmas versija šī te nav vienīgā. Programmu var arī instalēt datorā. Tādā gadījumā no Scratch portāla sākuma lapas ejam palīdzība un labajā pusē, es paņemšu lielāku, mēs redzam, ka ir iespējams leju pielādēt divas versijas. Scratch 1.4 ir stabilā versija, bet tā ir tomēr nu vecāka mazliet. Viņu ir vienkārši instalēt. Ar dubultu klikšķi palaižam šo te exe failu un uz Windows, ja jums ir administratora tiesības, programma uzinstalēsies. Ubuntu Linux, viņa jau ir sinaptiskajā pakašu pārvaldniekā un programmatūras centrā.
Savukārt uz macOS to arī var vienkārši instalēt no šī faila. Tikai Mac lietotājiem jāatceras, ka jāpieinstalē noteikti Flash players, kas Apple operētāja sistēmā noklusēti nav. Var lietot Scratch arī planšeta datoros. Scratch 2 internetā ir pabeigtā Scratch 2 versija, bet instalēšanai datorā tā tiek saukta pa beta versiju. Tomēr jāatzīst, ka šī beta versija strādā ļoti labi un viņai nav nekādu būtiski pamanāmu nepabeigtas versijas pazīmju. Un tā kā vienmēr labāk ir lietot visjaunākās versijas, tad es ieteiktu instalēt Scratch 2, ja lietosim instalāciju datorā. Tiesa, šī instalācija mazliet sarežģītāka. Vispirms jāinstalē Adobe Air. Šis te Adobe Air tiks leju pielādēts no getadobe.com un pēc tam jūs varēsiet leju pielādēt un instalēt 24,6 MB lielo scratch.ir failu. Instalācija pašsaprotama un konspektiņā aprakstīta. Šeit arī pamācības. Lai varētu sistēmā pieteikties, es ieteiktu izveidot lietotāja kontu, izvēlēties sev lietotāju vārdu, kāds ir bijis Scratch portālā, paroli un norādīt reālu ēpastu. Reālu, jo aizmirstu paroli, tad šī ēpasta palīdzību varēs atjaunot. Tas dos iespēju ielādēt programmiņas portālā, piedalīties diskusijās, skatīties citu programmu kodus un piedalīties, vārdu sakot, Scratch kopienas dzīvē. Tas nav obligāti, bet tas ir ļoti noderīgi. Ja lieto Scratch datorā instalēto versiju, arī tad var pieteikties sistēmā un augšu pielādēt darba rezultātus. Pamēģināsim paskatīt Scratch internet pahlu programmas versiju. Tātad šeit ir darbība laukums, tas ir 480x360 punkti, bet ar šo pogu to var paņemt pa visu ekrānu. Labajā pusē ir programmas veidošanas laukums, kur programmu mēs saliekam tā kā no klucīšiem, saliekam no blokiem. Teiksim, bloku mēs varam vienkārši ievilkt programmā. Es ar dubultu klikšķi pamēģināšu, kā strādā šis bloks pagriezt pa 15 grādiem. Lūk, kaķītis pēc katrā klikšķa pagriežās pa 15 grādiem. Un mans kaķis ņauda aiz loga. Jā! Savukārt, ja mēs paskatāmies visas iespējas, tad šie te koda bloki ir sadalīti pa 10 sadaļām. Kustība, izskats, skaņa, zīmēšana, dati, notikumi, vadība, novērošana, operatori. Un kopā ir 148 bloki, kas citu programmēšanas valodu kontekstā varētu būt, nu tā kā komandas, operatori, funkcijas. Scratch simbols ir kaķītis, jo ir doma, ka mēs tā kā ar kaķa brīvību, vieglumu, kā kaķis, kurš staigāja, kur gribēja, ar brīvu attieksmi mēģinam, kā skrečošana mūzikas arī. Šeit ir trīs cilnes augšā, skripti, jeb šīs te komandas iespējamās, jā, izskati, jeb tērpi, kur mēs varam uzzīmēt, ne tikai kaķīti, bet jebkuru bildi, ieimportēt no faila, arī fotografijas, un pievienot skaņu. Kā to izdarīt, lai mums sanāktu programmiņa? Es parādīšu jums nākamajos video. Šo stāstu jums stāstīja Latvijas universitātes docents Simons Gorbāns. Pagaidām uz tikšanos.